Jau šo svētdien, 14. decembrī, pulksten 21:30, raidījumā Latvijas stāsti viesosies lībiešu kultūras pētniece Baiba Šulcāne. Līdz šim par lībiešiem viņu tradicionālo kultūru un dzīves veidu Baiba sastāvījusi divas grāmatas. Sadarbībā ar mammu, lībiešu kultūra vēsturnieci Valdu Mariju Šulcāni, izdota grāmata Senais lībiešu ciems Kolka, kā arī grāmata Lībiešu krasta stāsti. Šobrīd uz druku aizgājusi jau trešā Ziemeļkurzemes piekrastes iedzīvotājiem veltītā grāmata, sauc par Vaidi mūsu ciemu. Tiekoties ar Baibu, ielūkosimies gan jaunās grāmatas tapšanas aizkulisēs, gan uzzināsim, kāpēc Baiba pievērsusies novadpētniecībai un sākusi rakstīt.